Re! Viss ēters ir te! Rīkojot Liepājas starptautisko zvaigžņu festivālu, organizatoriem nācās saskarties ar virkni neparedzumu plānu maiņu, jo pirmām kārtām orķestra mūziķu sastāvu, kā arī atsevišķu pieaicināto diriģentu uzstāšanos koriģēja pandēmijas apstākļi. Taču vislielākais izaicinājums bija tieši noslēguma koncerts solistu maiņas dēļ. Mums bija iecerēts noslēgumā festivāla sadarboties ar izcilu krievu soprānu Hiblgers Mavu, bet pilnīgi skaidrs, ka ja cilvēks ir savulaik parakstījis atbalsta vēstuli par Krimas pusēles okupāciju no Krievijas puses, tad mums nav morāla tiesību šādu baudījumu ar labu mākslinieci, teiksim, sev saglabāt. Un mums atsaucās viena no visslavenākajām ukraiņu dziedātājiem soprāns Ludmila Monastirska. Pirms koncerta, kad runājām ar mākslinieci, viņai bija grūti valdīt emocijas, jo sieviete netiek atpakaļ uz mājām Kijivā, pie savas ģimenes. Es cenšos kaut kā saņemties, bet tas ir sarežģīti, tas ir ļoti grūti turēties, pie kam man ir jādzied jāstrādā, tā ir mana profesija, iziet uz skatuves. Tas, ko es varu darīt kā māksliniece, šādi varu atbalstīt. Šobrīd ir izteikti piedāvājumi, jo varu lidot uz kaut kurieni no Varšavas, varu ko darīt kā māksliniece. Labprāt šiem koncertiem piekrītu, taiskaitā Liepājas koncerts ir viens no tādiem koncertiem. Atvadoties no Liepājas publikas un izsakot mūsu tautai pateicību par atbalstu, Ludmila Monastirska izpildīja ukraiņu tautas dziesmu, par ko izpelnījās stāvu ovācijas ne tikai no vietējās publikas, bet arī no uz koncertu atnākušajiem Ukrainas bēgļiem. Agnese Kuplēna, Justs Kurvins, TV Kurzeme.